Madonas Novatpētniecības un mākslas muzejā atklāta izstāde Brektes cauri gadsimtiem, veltījums Jāņa Brektes 95 gadu jubilejai. Četrās izstāžu zālēs skatāmi pazīstamākā Rīgas portretētāja Jāņa Brektes un viņa dzimtas turpinātāju meitas Ilonas, mazbērnu Patrīcijas un Kristiāna Brektes darbi. Ilona Brekte ar vīru ir diezgan bieži ciemiņu mūsu muzejā un ir izveidojusies arī tāda draudzība, un tad mēs arī mudinājām Ilonu, kad tiešām varētu uztaisīt tādu ģimenes izstādi, kurā ir gan redzami Jāņa Brektes darbi, gan arī viņas meitas un dēla darbi. Un iekrit arī tā, ka tas notiek Jāņa Brektes 95 gadu jubilejas ietveros. Jāņa Brektes vārds mākslas cienītājiem lielākoties asociējas ar akvareļu tehnikā gleznotajiem vecrīgas skatiem, kuros parādās gan populāri motīvi no vecrīgas ielām, gan mazāk zināmi vecpilsētas nostūri. Lielu daļu aizņem ekspozīcijas tieši Jāņa Brektes darbi, akvareļi un arī dažas eļas gleznas, kas ir, jāsaka, redzētas retāk. Izcils akvarelists un ļoti darba spējīgs cilvēks. Nebija tēmas, kam viņš nebūtu pieskāries, bet mīļākā, protams, bija Rīga, vecrīga, daba. Un šajā izstādē akcents ir arī likts uz vecrīgu? Šajā izstādē es esmu likusi konkrētāk gan faktiski uz Rīgu, jo vecrīga ir kāda tāda dominanti. Mazāk zinām ir viņa galvaspilsētas atveidi, kuri redzama tās industriālā un rūpnieciskā puse. Raugoties izstādē izvietotajos meistara darbos, vērojam arī interesi par lauku ainavu ar upēm, ezariem, jūras krastu, pakalniem un mežiem. Ir izaugusi paudze jau, kas zina tikai pēc reprodukcijām vai kartiņām. Ir iespēja šo tehniku skatīt arī tiešām oriģinālā un iepazīt visas tās nianses un visus tos smalkumus, jo viņš tiešām ir liels meistars. Bērnības gadus Jānis Brekte pavadījis Gulbenes novada Lizuma pagastā, kur joprojām mīt meita Ilona ar vīru un bieži viesi ir jaunākie Brektes dvīņi Patrīcija un Kristiāns. Tur jaunie mākslinieki aktīvi iesaistās pasākumu organizēšanā savās dzimtes mājās un vecajās Lizuma veidzirnavās, kā arī citās aktivitātēs. Mēs apuznojām ar manu brāli autoostu un mēs uzuznojām lielu autobusu un šoferi. Un tā bija tāda vieta, kur vienmēr cilvēki uzpūta grafiti un nevarēja saprast vietējie cilvēki, ko ar viņiem darīt. Mēs savācām komandu un apuznojām un vēl joprojām neviens riepiens nav uzlikts autoostai. Tā kā jāstāv. Ciena. Izstādes apmeklētājiem dot iespēju iepazīt vienu dzimtu caur četru dažādu radošu personību darbiem. Meita Ilona no tēva mantojas mīlestība pret akvareļglezniecību, kuru izkopusi strādājot pie dažādām ziedu kompozīcijām. Mazdēls Kristiāns savā mākslā ir izmēģinājis dažādus mēdījus. Viņš uzsver, ka mākslā tabū tēmas nav, un sekojot šim apgalvojumam, itin bieži provocē savus mākslas skatītājus, gūdams skandalozu mākslinieka slavu. Zināma pēctecība vectēva darbiem motīvu ziņā vērojama mazmeitas Patrīcijas darbos. Es gleznoju arī diezgan kontrastaini, arī melnbalti. Es uztaisīju vecamtāmu speciāli vienu gleznu, kas saucās Mana Rīga. Veltījums manam vecamtām, tieši tā māja, kurā viņš dzīvoja. Un es arī kārtoju izstādi tā, ka no mana vecā tēva pa durvīm nākot iekšā, tur ieraugas reiz to gleznu. Un pagaidām viņa nekur nav vispār publicēta, jo viņa tikko svaigi ir pabeigta. Patrīcija galvenokārt strādā glezniecībā un grafikas tehnikā. Kā sietspiedē, jo akadēmijā iegūta gan grafiķes, gan gleznotājas izglītība. Savās prasmēs viņa labprāt dalās arī ar citiem. Patrīcija arī izteikusi vēlmi, kad viņa atbrauktu un arī pamācītu gan akvareļu glezniecību, gan kaut ko citu, jo viņa bieži strādā gan ar jauniešiem, gan ar dažādu vecumu cilvēkiem, kuriem pasniedz un noteikti jāseko līdzi, jo mēs tad arī ziņosim par aktivitātēm izstādes ietvaros. Mākslinieku Brektes darbu izstāde Madonas Novatpētniecības un mākslas muzejā skatāma līdz nākamā gada 24. Janvārim.